Jau iztālēm saklausāms, ka svētku gājienā tuvojas festivāla dalībnieki. Burdons dzirdams gan dūdu skaņās, gan katrs dalībnieks izdzied savai vietai raksturīgo skanējumu. Te kopā savīs gadsimtiem saglabātais mantojums no Igaunijas, Lietuvas, Grūzijas, Sardīnijas, Ziemeļmaķedonijas un Latvijas. Burdons ir senā dziesmu teikšana vilcēja daudzbalsībā. Tā ir tradīcija, kas suitos nav pārtrūkusi. Saucēji sāk un izdzied četrindes pusi, to atkārto locītāji un vilcējs ar garu nepārtrauktu skaņu, kuru arī dēvē par burdonu. Ikdienā rūpes par šīs tradīcijas saglabāšanu ir uzticētas folkloras kopām un etnogrāfiskajiem ansambļiem. Pats galvenais ir zināšanas, senatnes pētīšana, lasīšana, interesēšanās, jo principā visu tā kā tādu puzli liekot kopā, tikai tad sanāk tas uzvedums. Pasaulē vairs nav daudz vietu, kur šī tradīcija ir saglabājusies, tāpēc etniskās kultūras centrs Suiti pirms 20 gadiem sāka rīkot starptautisku festivālu, lai parādītu, cik šī daudzbalsība var būt dažāda. Šis bija jau sestais festivāls. Tā jaunā pieredze un tā iepazīt citus, kā viņi kop kultūru, kā viņi dzied, kāds ir viņu skanējums, tā dažādība. Gavrovski ģimene ir no Ziemeļmaķedonijas. Viņi šai festivālā bija jau piekto reizi. Daudzbalsīgā glasečko dziedāšana mantota ģimenē nav paudzes paudzē. Visa šī tradīcija, šīs dziesmas ir saiknes starp mūsu dvēselēm. Mēs pa drusku esam kā liela ģimene, kas dzied visas šīs burdona dziesmas ne tikai ar atšķirībām, bet arī ar daudz līdzībām. Mums ir iespēja parādīt mūsu tradicionālo tautas mūziku, tautas dejas un instrumentus, tas vieno cilvēkus no tik dažādām valstīm. Burdona festivāls nosargāt gadsimtus, Suitu kultūra telpu pieskandina 3 dienas ar izstādēm, dažādām meistarklasēm, koncertiem un dānču vakaru. Dziesmu teikšana vilcēju daudzbalsībā ir iekļauta arī Latvijas kultūras kanonā. Ieva Benefelda, Lanspēr, Švits, Grundas televīzija.